Labdien! Mani sauc Laura. Gribu jums pastāstīt par to, ko daudzi nerunā. Tas ir īstenībā pretīgi un nērti īstenībā par to runāt, bet tā ir tāda elementāra lieta, par ko mēs esam pilnībā aizmirsuši. Un pateicoties tikai Koroļu klubiņam, tu tā saproti, ka tas ir īstenībā ikdienā vērtīgi, it īpaši, ja runa par bērniem. Un mēs mūsu gadījumā darījām pareizi pēc koncepcijas pa priekšu bērnus aptārpot. Un jā, tas nostrādāja. Līdz tam brīdim mēs ļoti bieži slimojām. Arī tāda vienkārša lieta, kā bērnam zobu nākšana, es saprotu, ka tas ir tā saistīts, ļoti nervozi tas bija. Un ļoti daudz zāles tika lietots ķīmiskās. Lielajam bērnam bija tā, kad bija visu laiku iesnas, klepus, pilnas krūtis, tas bija pagājušo gadu. Un slikta ēst gribā un apetīte slikta. Un jā, un es domāju, pamēģināšu, bet papriekš es pamēģināju ar sevi. Nervu sistēmā es nopirku, un tas nostrādāja. Esmu izgulējusies, laimīga mamma, 24/7. Nu jā, mēs veicām pret parazitāro, un tas arī strādā. Tas strādā tas, ka mums bija parazītiņi, un es jums tagad šobrīd uzskatu tiešām vārdu tiešām nozīmē parazīti. Un manā skatījumā tas ir pretīgi, un pretīgi ar to, kad ir bērnam jāmokās, bet tās bija divas dienas. Divas dienas mēs nomocījāmies, un tagad ir šobrīd viss kārtībā. Līdz ar to mums ir uzlabojies miegs, mums nav ikdien vairs ar ķīmiskām zālēm. Šobrīd mēs izgājām arī šūnu uzturu, mēs pabarojām organismu, un tagad mēs atkārtosim pretparasitāro. Redzēsim, kas būs. Būs vai nebūs. Bet tagad ir tā mistika pa internetu šaubas par placebo efektu tieši uz koraļu produktiem, tad es varu pateikt viennozīmīgi to, ka uz bērniem jau tas nestrādā. Labi, pieaugušie var mistiski kaut ko iedomāties, bet uz bērniem tas nestrādā. Un gribu arī atgādināt to, kad tāpatās mēs ejam uz aptieku, un es arī iepriekš gāju uz aptieku, un es pirku vitamīnus, uzturu bagātinātājus, gan nerviem, gan arī pretparastārošā, tad kaut kad es atceros izgāju. Bet kāpēc tad nebija placebo efekts? Un tas strādā, arī nu, koraļu ūdens, viņš reāli strādā, viņš dod enerģiju, un tie, kas ir pamēģinājuši tikai ūdeni, viņi tieši to pašu var apgalvot, tad es, nu, neticu, ka tā ir kaut kāda mistika, un tad ir narkotikas iekšā, vai? Bet man ir viena alga. Vai viņi pelna, vai viņi nepelna, man galvenais ir produkts, un man interesē, kā viņš strādā tieši manā ģimenē. Un pretparazitārā gribu atgādināt, ka tā ir elementāra lieta, kura ir jādara ikvienam ģimenē. Gan bērnam, gan pieaugušajiem, gan arī dzīvniekiem, tie, kas mūsu mājā dzīvo. Tā kā ir arī video uzņemtais ar parazītiņiem, ja kādam interesē. Un droši man variet jautāt vienalga. Man ir arī tagad tāda maz pieredzīta ikdienā par produktiņiem, tā kā jautājiet droši, esmu atvērta un atbildēšu jums. Tā kā jauku dienu jums, varbūt kādam sabojāja garas stāvokli, varbūt apetīti kādam sabojāja, bet palasiet informāciju, ja jūs neticiet, kas notiek, ja cilvēkā ir parazīti. Ir ļoti daudz slimības, ir ļoti daudz, kaut vai tā pati astma, bronhi un cilvēkiem varbūt ir nosliets arī uz anēmiju, tad arī tur ir vaina lielākā daļa parazīta, tā kā ir informācija, nav tā, ka nav informācija, un mēs tomēr, nu, ja varbūt gadsimtiem atpakaļ varēja cilvēki būt tumsoņas, bet, kad tu tā palasi informāciju, tad viņi bija daudz gudrāki nekā mēs šobrīd. Tā kā, nu, es nenoliedzu, medicīna ir vajadzīga, zāles ir vajadzīgas attiecīgā daudzumā, bet
Daba tomēr ir daba ir spēcīgāka, jo viņa ir bijusi vienmēr. Tā kā domāsim pozitīvi, lai jums jauka dieniņa!